Labvakar, tālsi, ļoti patīkami. Ļoti patīkami, ka ir tālsi pievienojušies. Tad mums ir Liepāja, ja mums ir tālsi. No kurienes vēl mums ir? Tā, absolūts klusums, viss kautrējās. Tad ielieciet lūdzu Veneta no Liepājas, ļoti patīkami. Ielieciet lūdzu krustiņu, ja jūs mani labi dzirdiet un labi redzat. Jā, ar bildi viss ir kārtībā un ar skaņu. Jā, plusiņi nāk, es redzu. Jā, auce. Ļoti patīkami. Tā, plusiņi nāk. Nu, tad jau būs, tad jau viss būs kārtībā. Nu, ko, es daudz nekavēšos, ja mums jau ir 2 minūtītes pāri. Bēne, kur ir bēne? Manuprāt, Portugālē. Cik brīnišķīgi arī no citām valstīm mums ir pievienojušies, ja es nemaldos, tā ir Portugāla. Es daudz nekavēšos, tātad mani sauc Aira Braža, vecumnieki. Nē, blaku saucei, kā man likās, ka mums ir arī no Portugālas kāds pievienojies. Blaku saucei, nu redziet, es gribēju aizceļot pavisam uz citu pasaules malu. Nu nekas, tātad mani sauc Aira Braža, un es esmu online uzņēmēja. Nu jau vairākus gadus, bet biznesa sfēra man vienmēr ir bijusi diezgan tuva. Man ir vienmēr paticis vairāk uzzināt, meklēt informāciju, meklēt, kā kaut ko pārdot, piedāvāt cilvēkiem pakalpojumus. Es esmu tāpat arī pedagogs, skaistumkopšanas speciālisti, taču sakarā gan ar šo situāciju valstī, gan ar to, ka man ir veselības problēmas ar muguru, bet nu jau drīz būs labi, tad manu skaistumkopšanas jomu pilnībā ir pārņēmis online biznesa, online uzņēmējdarbība, kuras ļoti veiksmīgi attīstos. Un šī online uzņēmējdarbība man sākās tajā brīdī, kad es gulēju gultā ļoti lielās muguras sāpēs, kad es patvērs gandrīz nevarēju par sevi parūpēties. Un tiešām, lai nenonāktu kaut kādā dziļā depresijā, ka es esmu pieredzējusi būt patstāvīga, bet nespēju to darīt, tad es meklēju veidus, kā internetā varētu nopelnīt. Un lūk, pie manis atnāca šī fantastiskā iespēja, tiešām es nekautrējos to teikt, šī brīnišķīgā iespēja. Un es vairs ne pret ko to nemainītu, es nezinu, kam ir jānotiek, jo tā iespēja tev būt brīvam laikā un telpā un pašam plānot savu laiku, tā ir vienkārši neaprakstāma. Bet nu iesim visu pēc kārtas. Droši vien, ka mums katram ir savi sapņi, nu bez tiem mēs neviens nevaram būt. Un sapņi katram ir atšķirīgi. Padomājiet, par ko jūs visvairāk sapņojat. Nu, man šī brīža sapnis ir, nē, laikam šodien es nesaukšu savus sapņus skaļi, jo drusciņi ir baila, bet katrā ziņā viss, ko jūs redz šajās bildēs, domāju, kaut kas no šiem sapņiem ir arī kāds, nu, ir jūsējais, un varbūt liekas, tas ir kaut kas tāls un neaizsniedzams, bet es jūs varu tiešām apgalvot un pārliecināt par pretējo, ka ik viens sapnis ir realizējams, ja mēs to pārvēršam mērķos. Bet vai pajautājiet pašu sev, vai atrodoties šī brīža situācijā, kur jūs esat šobrīd, vai jums ir izdevies realizēt savus sapņus, vai jums ir izdevies tos piepildīt. Jo nebūtu nav tik vienkārši ejot ikdienā katru dienu uz darbu, ejot katru dienu uz darbu, saņemot konkrētā datumā atlīdzību, darot visu laiku vienu un to pašu, ka tev izmaksā vienu atlīdzību, kad lielākai daļai pietiek tikai līdz algai, diez vai šādā veidā mēs varam gūt papildus ienākumus, papildus jaunus, daudz vairāk, te es domāju proporcionāli. Protams, es nekādā gadījumā negribu noliekt to darbu, ko darā, nezinu, pārdevēji, skolotāji, ārsti, arī šādi veidi cilvēki mums ir vajadzīgi un sētnieki un šoferi un krāvēji.
Protams, ka šādi darbinieki mums ir vajadzīgi, bez tā mēs nevaram iztikt, bet mums ir arī cits veids, kā mēs varam sevi atbrīvot no šīs nasts, ja jūs sajūtiet, ka jums tas rada spriedzi, rada grūtības katru rītu celties, iet uz darbi un veikt šīs viena veida darbības, vai jūs satrauc varbūt kā priekšnieks uz jums skatīsies, vai jūs būsiet pietiekami labs vai pietiekami daudz izdarīsiet. Tad noteikti ir cits veids. Noteikti ir cits veids, daudz labāks veids, kā jūs varat pašnodrošināt savu nākotni, pašnodrošināt savu dzīvi. Es par to varu ļoti brīvi runāt šobrīd, jo tiešām, bez nekādiem bagātiem onkuļiem man tādu nav, ja tikai ar savu darbu es esmu izveidojusi viena gada laikā es esmu izveidojusi ļoti stabilus ienākumus, strādājot dienā, nu, droši vien, kad es 4-5 stundas, ne vairāk, taču patis nosakot savu darba laiku, man redziet, šis arī ir viens no maniem darbiem, vadīt webināru, bet tas nav katram jādara, katrs izvēlās šo savu ceļu, kādu iet, taču es zinu, ka man uz doto brīdi ir vairāk nekā Latvijā vidējā atlīdzība un ar katru mēnesi atlīdzība aug, atlīdzība ceļās un, protams, ka laika periodā tie kļūst par jau tagad man ir daļēji pasīvie ienākumi un man ir viegli par to runāt un es tiešām var uzlikt roku uz sirds un teikt, ka es visu stāstu tā, kā ar mani ir noticis. Un ka to var izdarīt daudz, daudz, daudz labāk, var izdarīt tik viens cits cilvēks, jo ja es nu, būtu veltījuši šim biznesam 8 stundas dienā, tad es būtu jau daudz, daudz vairāk sasniegusi, pie daudz, daudz, daudz lielākas atlīdzības nonākusi. Bet jā, es jau esmu tajā posmā, ka gada laikā, iedomājieties, viena gada laikā, varbūt mani sapņi ir pārāk maz, bet viena gada laikā es jau varu sākt realizēt savus sapņus un es jau varu uz viņiem iet. Par ko mēs šodien runāsim? Viens no pasaules, vispār pasaulē, kas mums notiek? Visur, viss apkārt notiek pārdošanas. Viss tiek pārdots. Mēs pārdodam brendu, mēs pārdodam pakalpojumu, mēs pārdodam produktus, tiek pārdots, es nezinu, degvielas, pārtika, apģērbs. Viss, kas mums apkārt atrodas, viss tiek tirgots, īpašumi. Pat grūti ir nosaukt, ja? Cits no sākuma viņu saražo, pēc tam viņš tiek tirgots, un tas ir pamat biznesa pasaulē. No tā mēs nevaram izvairīties, un te es gribu jums parādīt, lai jūs saprastu, kāds vispār ir modelis, kāds ir marketinga modelis līdz no ražotāja, produkts atnāk līdz klientam, tad jūs redzat, ja ražotājs no preces vērtības, ko samaksā klients, ražotājiem paliek tikai 40%, un pārējos 60% paņem vairumtirdzniecība, loģistika, reklāma, mazumtirdzniecība, algas, nodokļi, dažādām struktūrām, iedomājoties, piemēram, pārtikas veikals, nu, kaut vai veikalu ķēde, ja, kurā mēs iepērkamies. Tātad tur ir akcionāri, tie, kas ir šo uzņēmumu izveidojuši, tad visi biroja darbinieki, tad ir konkrētā vieta, kur visur ir īres, vai varbūt tiek nopirkta zeme un būvēts, kas ir miljoni, ja, un to visu, protams, ka maksā cilvēks nopērkot preci. Tālāk ir atlīdzības vadītājiem, padotajiem no vadītāja līdz apkopējiem, līdz apsargam, un tā tālāk, un tā tālāk, un par visiem tiek maksāti nodokļi. Iedomājieties, kas ir pa milzīgu, milzīgu mehānismu, bet šo visu var padarīt daudz vienkāršāku. Šajā 60% vietā variet nostāties jūs, izmantojot online un offline marketinga zināšanas un nogādāt, virzīt produktu patērētājiem. Viss notiek ļoti vienkārši, kā redzat. Ir dažādi sociālie tīkli, mēs katrs pats izvēlamies, nevis katrs pats, bet kopā ar nu, savu skolotāju, tā varētu teikt, mēs izvēlamies, kādu sociālos tīklus tad nu, izmantot, kādu ceļu es vēlos iet, varbūt es vispār vēlos nu,
es nezinu, offline kaut kur citur strādāt vai darboties. Nu, piemēram, man tagad ir vairāk ļoti spēcīgi piemēri starp maniem, ar maniem partneriem. Uz doto brīdi viena sieviete no Latvijas atrodas Amerikā, un viņa ļoti veiksmīgi Amerikā attīsta šo biznesu, biznesa veidu, jo mēs neesam piesiet vietai. Šodien es atkal uzzināju, ka vēl viens cilvēks dodās uz Spāniju, lai pavadītu tur savu ziemas periodu, tātad tumšo laiku, jo man ir vajadzīgs viss, kas ir vajadzīgs, tas ir dators un tas ir dators un tas ir telefons labākajā, nu, teiksim tā, ja, tas pamat lietas, kas ir vajadzīgs, lai mēs varētu darboties. Līdz ar to man nav vajadzīga ne māja, ne birojs, ne konkrēta vieta, vienalga, kur es atrodos, vienalga, no kuras vietas, ka tikai man ir pieeja internetam un tad šā veida tehnoloģijas. Nu, un kā jau mēs pirmīt runājām par pasaulē, ka vispopulārākais veids tā ir pārdošana, un kurš tad ir pārdotākās kategorijas? Pēc šī apļa, jūs varat redzēt, te ir brīnišķīgs sadalījums, ka pirmo vietu ieņem veselība, kosmētika un personīgā higiēna. Nu, tas ir trumps pāri visam, ja, un tālāk mums ir mājasēmniecības preces, tad ir apģērbs aksesuāri, pie cita tur ir arī pie citā, tur var būt viss kaut kas, kaut kādas tehnoloģijas iekārtas un tā tālāk, bet kā redzat, pirmās divas nišas ir veselība un kosmētika. Tās ir lietas, kas cilvēkiem ir vis nepieciešamākās, tās ir lietas, kas vajadzīgas cilvēkam ir visvairāk, un mēs tieši arī strādājam šajā jomā. Tieši šajās divās pirmajās vispieprasītākajās stratēģijās, vispieprasītākajās sfērās mēs arī strādājam. Tātad, kas ir mūsu stratēģiskais partners? Stratēģiskais partneris ir kompānija Vilavī. Kas ir kompānija Vilavī? Tas ir Krievijas uzņēmums, kas ir dibināts 2009. Gadā, kas ražo ļoti, ļoti augstas kvalitātes produktus ikviena cilvēka fiziskās un garīgās labsajūtas uzlabošanai. Tātad te mēs runājam par veselību, absolūti dabīgiem produktiem, kuru galvenais uzdevums ir enerģijas un laika optimizācija. Tātad uzlabot cilvēka dzīves kvalitāti. Tātad tas ir tas, kas mums ir viss nepieciešamākais un kas pasaulē ir vispieprasītākais šobrīd. Kompānija attīstās ļoti strauji. Vēl nav divi gadi, kopš kompānija ir Eiropas tirgū, un varētu teikt tā, nu, gads un divi mēneši, kopš kompānija ir ļoti aktīva Eiropas tirgū, un ka tiešām kompānija ļoti, ļoti strauji attīstās Eiropā. Bet kompānija ir, protams, ne tikai Eiropā, kompānija ir arī Āfrikā, kompānija ir arī Amerikā, tiek vērts vaļā Amerikas tirgus. Un šeit ir tāds smuks klāsts no produktiem, kurus, domāju, jūs tā saprot, redz, cik viss ir dabīgi ekoloģiski iepakots, iesaimnots kompānija, viss no visiem aspektiem, visur domā tikai un vienīgi par to, lai viss būtu dabīgs, lai viss būtu pārstrādājams, lai viss būtu ļoti, ļoti augstas kvalitātes. Pirmkārt, kas dod šo garantiju un drošību, ka produkti ir Eiropā, visā Eiropas Savienībā sertificēti. Tas nozīmē, ka te nav runa tikai par Latviju, bet visur, kur produkts tiek tirgots, tur viņš ir sertificēts. Otrs, mums ir ļoti liela vērtība, drīz būs gads, kā kompānijas pārstāvniecība un noliktava ir jau arī Latvijā. Līdz ar to mēs esam ļoti, ļoti pieejami latviešu auditorijai, latviešiem, bet mums nav veikala. Šis mums nav veikals, jā, ir noliktava, uz kur var aizbraukt un izņemt produktus, bet produkti tiek piegādāti ar DPD, cilvēkam līdz mājas durvīm. Nu, un kas mazliet, protams, ka ir jāpastāst, kas ir produkcijas pamatā, lai jūs saprastu šī produkta vērtību, kāpēc mēs esam izvēlējušies strādāt strateģiski tieši ar šo kompāniju, jo uz doto brīdi, nu, manuprāt, konkurence šiem produktiem nav, un cilvēki diezgan maz zina, mums ir ļoti jāpopularizē un jāstāst par šo produktu lielo vērtību. Šos produkts jau ir ļoti novērtējuši arī Latvijas mediķi, un informācija atnākusi ir līdz latviešu mediķiem no
nevis no manis vai no kāda mana kolēģa, bet no Krievijas Maskavas medicīnas akadēmijas. Tā kā tas ir tāds ļoti nopietnā līmenī. Nu, bet vēlreiz gribu atgādināt, ka šī ir dabīgi, šī ir funkcionālā pārtika, dabīgi produkti. Tātad, kāda ir galveno, kas ir galveno produktu pamatā? Tie ir trīs kompleksi. SibXP kompleks, FullXP, RNK kompleks. Un kā jau es minēju galvenie mērķi, galvenais mērķis ir optimizēt enerģiju, tātad dot organismam enerģiju. Attīrīt vieglā formā, detoksicēt, stiprināt, aizsargāt imūnsistēmu, stiprināt imūnsistēmu. Un tieši tāpat arī mikrobiota un šūns. Tātad visa pamatā, organisma veselības pamatā ir jābūt veselai šūnai, šūnai piepildītai ar skābekli, lai mūs neskartu nekādas problēmas un lai mēs justos lieliski. Un te, kā es minēju, produktu pamatā ir polifenols. Tas tā ir augu zaļā maska, kas palīdz augam vispār funkcionēt, un cilvēku ķermenī polifenolu pārveidojas par doliholu, viņam ir pilnīgi vienāda formula, un dolihola tā ir tā viela, kas sintezēja saknās, un līdz ar to nodrošina šūnu atjaunošanos un pilnvērtīgu funkciju. Un sanāk tā, ka dolihola dodās uz to vietu, kur organismam šūnas ir slimas, piepilda bojātās šūnas ar skābekli, un attiecīgi mēs kļūstam arvien veselāk un jūtamies arvien labāk, vai varbūt mēs esam veseli, bet jūtam kādu nogurumu, tad mums ir enerģijas pieplūdums, mēs sākam labi gulēt, mēs vienkārši labi jūtamies un tā tālāk. Pētījumi pierādījuši to, ka tieši eglēs ir visvairāk polifenolu un egļu skuju sula, tā ir visvērtīgākā, tajā ir visaugstākais polifenolu saturs. Un droši vien, ka jūs esat pamanījuši, ka egļu skujiņa dzīvo gan ļoti karstos apstākļos, gan ļoti lielā salā. Un tas viss ir tikai pateicoties augstai polifenolu koncentrācijai, ja, jo šis polifenols palīdz skujai dzīvot. Un attiecīgi tas ir arī vajadzīgs mums. Tas palīdz gan pret novecošanos, atjauno, aizsargā aknas. Jūs ziniet, kā aknas bojājās pie ļoti daudzām saslimšanām, kas ir bijušas kādreiz, tāpat arī pie neiroloģiskajām saslimšanām polifenolu ļoti palīdz. Gribu minēt, ka arī Latvijas pētnieki ir ļoti lielu uzmanību pievērsuši polifenoliem. Polifenolu vispār tiek pētīti jau vairāk kā 100 gadus. Un viņiem tiek pievērsta arvien lielāku uzmanību un tiek dot arvien lielāku vērtību, kā mēs caur dabu un, kā es saku, tikai daba kopā ar spēcīgām mūsdienu tehnoloģijām spēj no dabas iegūt to ļoti, ļoti spēcīgo koncentrāciju, lai mēs vispār varētu iegūt šādā koncentrācijā produktu. Kā jūs redzat, te ir tā ļoti interesanta fakta, kā izrādās no vienas tonnas skuju, mēs iegūstam tikai apmēram 80 grāmas polifenolu. Ja domājaties, un sanāk, ka mums mēnesī būtu jāapēd pustonu skuju. Nu, es domāju, ka to nevar izdarīt neviens. Jā, es biezvēt nekāds man apstrīdēs. Nu jā, tad klīniskie pētījumi ir ļoti daudz un dažādi, un tie ir arvien vairāk un arvien spēcīgāk. Un te tagad ir pats unikālākais tieši, ja mēs no polifenoliem pārējām tālāk pie kompānijas kompleksa, tad polifenols ir viens no saturošajiem komponentiem šajam kompleksam. Kompleks saucas SibXP kompleks. Ar ko tas ir unikāls? Pirmkārt, tas ir vienīgais patentētais pasaulē, bet patenti ir nopirkuši 12 valstis, to skaitā arī Latvija. Taču Latvijai ir vajadzīgi vairāki miljardi, lai kaut ko līdzīgu, lai tādu viņu izveidotu, un tad šāds produkts maksās vairākus simtus. Tad ir bijuši raidījumi televīzijā, to es neizdomāju no sevis, ja? Ir bijuši konkrēti raidījumi, kad tiešām zinātnieki meklē sponsors pa visu pasauli, aicina piedalīties šādas rūpniecības veidošanā. Ja? Tā kā tas ir tāds ļoti, ļoti vērtīgs dārgs process. Tieši tāpat ir arī veikti pētījumi Latvijā uz onkoloģiski saslimušajiem un tie, kas lieto šo SibXP kompleksu, tieši Latvijā paralēli visām ķīmijterapijām, paralēli medicīnas, visiem medikamentiem, ja, atveseļojās 2-3 reizes ātrāk. Tas ir ļoti spēcīgs rādītājs.
Lūk, tā. Tātad, nu, kas tad ir Sībekspī kompleksa sastāvā? Sībekspī kompleksa sastāvā ir trīs svarīgas sastāvdaļas. Pirmais – polipronol, par ko jau es jums stāstīju. Polipronol atjauno organismu bojātās šūnas, veido enerģijas ražošanas un uzglabāšanas procesus, uzlabo vielmaiņu. Tālāk nākošais ļoti spēcīgais sastāvs ir egļu šūnu sula. Tas ir ļoti spēcīgs antioksidants un iznīcina brīvos radikāļus. Brīvie radikāļi nav labi, jo tie iznīcina šūnas, kas novērš oksidatīvo stresu. Un oksidatīvais stress mums ļoti traucē dzīvot. Tāpēc mums ir ļoti bezgala svarīgi atbrīvoties no oksidatīvā stresa, barot šūnas ar skābekli, lai mums ir vairāk šīs labās šūnas, veselās šūnas. Nu, un skujkuku kompleks CGNC, tas tonizē nostiprina vielmaiņas procesus un ļoti spēcīgs antioksidanta īpašības, nu, kas ir ļoti liela vērtība. Un te jūs blakus arī variet palasīt, ja, kāda ir iedarbība, ko tad dod šis Sībekspī kompleks uzlabo ķermeni un atjauno, metabolismu normalizēšanu, paaugstina imunitāti un tā tālāk un tā tālāk. Ļoti daudz vērtīgas īpašības. Nu, un nākošais vērtīgais kompleks mūsu kompānijas produktiem ir Fulexpī kompleks. Par šo sastāvu mediķi saka, otru tādu Latvijā atrast nevar. Un, ja grib pameklēt Eiropā, tad stipri ir jāmeklē, un otra lieta vai nu, nevar saprast, kādu drošību, kādu garantiju šis produkts dod, ja? Bet mēs šo garantiju varam dot, mediķi ļoti, ļoti atzinīgi izsakās par Fulexpī kompleksu. Un kas šeit ir sastāvā maksimums, kas var būt humīnskābs? Humīnskābs, hiacetomilāns skābs un fulvīnskābs, tad visas trīs skābes, kas organismam ir ļoti, ļoti, ļoti nepieciešams. Un fulvīnskābs tās ir tāds ideāls minerālvielu vitamīnu nesējs un šis Sībekspī kompleks, ko viņš dar, viņš veic ļoti, ļoti vieglu organisma detoksikāciju. Atbrīvo organismu no visām šlakvielām, no smagajiem metāliem, noņem smago metālu jonus, jā, un optimizē dabiskos bioritmus. Šo produktu iesaka ļoti arī pie dažādiem vīrusiem, pie baktērijām lietot. Viņš tiešām ļoti tonizē. Un vēl plus, ja mēs lietojam vitamīnus, tad noteikti palīdz uzņemt minerālvielas un vitamīnus. Ja, kā es saku, dod ceļu, atbrīvo ceļu, lai tās labās vielas mums organismā varētu uzsūkties. Nu, un trešais, visnotaļ ļoti spēcīgs komponents, tas ir RNK kompleks, kas ir ļoti spēcīgs dabīgs imunitātes stiprinātājs, kas sastāv tikai no trim ekstraktiem – altaikvieši, priežu riekstu un liepas ekstrakts. Un kā jūs redzat visu, ko viņš dara, un tas ir tāds brīnišķīgs imunitātes stiprinātājs tagad šajā vīrusu laikā, un tikpat labi sākās vīrusi, un es iesaku ikvienam savu organismu stiprināt, ikvienam parūpēties par to, lai tiešām organisms būtu dzīvot spējīgs un labi justos. Un tad lūk, viņš stiprina samazina iekaisuma procesu, viņš stiprina imunitāti. Tur ir tikai 5 kapsuliņas. Kompānija garantē 5 dienas, tu izlieto kapsules un 20 dienas, 21 dienu, tu esi pasargāts no vīrusiem baktērijām. Cilvēki lieto ņem līdzi dodoties komandējumos, ceļojumos, atpūtas braucienos, lai tavs organisms ir īpaši vēl aizsargāts. Kā es gribu atzīmēt, tas ir dabīgs, tie visi ir dabīgi funkcionālās pārtikas produkti, tātad funkcionālā pārtika, un tie ir funkcionālā organisma atjaunošanas tādi resursi, ja tā varētu teikt. Nu, lūk tā. Tagad, ko vēl es gribu minēt? Nu, kas tad tev ir vajadzīgs? Onlainā tu izveido savu veikalu, virtuālu veikalu, ar vienu klikšķi tiek izveidots virtuāls veikals, viss, kas tev ir vajadzīgs, vai nu planšete, vai dators, vai telefons, ar kaut ko vienu pietiek. Tev nekādā gadījumā nav vajadzīgs neskādas iekārtas, tev nav vajadzīgi nekādi uzkrājumi, jo
kompānija, mēs iegūstam produktu uzreiz patiešām no ražotāja, un kompānija pati jūsu klientam piegādā ar DPD palīdzību produktu. Viss, kas ir jādara, mums ir jāveido klientu loks tīklā, internetā, un šādā veidā mums veidojās atlīdzība, jo mums ir vairāk klienti, kas patstāvīgi iegādājās produkciju, jo lielāka mums ir atlīdzība. Kā redzat, te nav nekādas vispār mistikas un viss ir tiešām ļoti vienkārši. Bet kas mums ir vajadzīgs? Tātad vispirms ir minimāls kapitāla ieguldījums. Minimāls kapitāla ieguldījums, lai tu kļūtu par biznesa partneri, ir vajadzīgi apmēram 75-78 eiro, no, jo tev šie produkti ir jāpārsina, tev ir jāzina, uz ko tu cilvēkus aicini, tātad tu iegādājies pamatproduktiņus un pats lieto, pats skaties, kādas ir organisma reakcijas, kā tev mainās pašsajūta, un tad vēl vieglāk ir cilvēkiem par to stāstīt. Šeit nav nekāda riska, nav nekādas ne mēneša maksas, ne reģistrācijas maksas, ne gada maksas, nav pilnīgi nekā, ir gatava atbalsta sistēma latviešu, krievu, angļu valodā. Tad ir ļoti spēcīga atbalsta komanda Unity Team, kas ir jau attīstījusies 15 valstīs gada laikā, kā es minēju, tev jāveic ir pirkums, un arī tiek piedāvāts ļoti, ļoti spēcīgs apmācības krievu valodā, pilnīgi viss tiek uzlikts uz paplātes, kā bez maksas gribu piebilst, un viss, kas ir jādara, jāmācās un jāpielieto. Nu, tātad mazliet vairāk es vēlos parunāt tieši par kompāniju, šeit ir par oktobra rezultātu, bet viņi nav mainījušies, tieši tāds arī ir, mums ir 15 kvalifikācijas jauns, kopumā mums ir 25 kvalifikācijas, tas ir ļoti liels rādītājs gada laikā, tas nozīmē, ka nevis viens, divi cilvēki pelna, bet daudz cilvēku saņem atlīdzības, tas nozīmē, ka mēs palīdzam cilvēkiem pareizi veidot šo klientu loku, lai ja tur ir arī svarīgi, kā es klientu loku veidoju, tad kompānija atšķirīgi var izmaksāt šīs atlīdzības. Klientu un partneri mums jau ir 15 valstīs, un te mums ir arī jau Āfrika, mums ir Portugāle, ir Amerika, Itālija, Francija, Vācija, Anglija, Skotija, Īrija, nu, un te visi tuvās valstis, Vācija, nedod Dievs, kā denosaukšu, bet galvenais, ka mums jau ir mums klienti jau atrodās arī Āfrikā un Amerikā, un tas nav būtiski, kur mēs atrodam klientus, jo tā viss ir online, pasaules online platforma, cilvēks atrodās jebkurā pasaules malā, un viņš pasūta no sava datora, tieši tāpat pasūta uz jebkuru pasaules vietu, un viņam tiek piegādāts. Nu, un par ko mēs uz dotu brīdi esam visstraujāk augošo komandu 2020. 2021. Gadā. Paldies par laikiem. Paldies, par ko tas liecina. Protams, tad mēs esam ļoti stabili komandu. Kāpēc te mēs runāju par komandu? Tāpēc, ka mēs viens otru atbalstam. Te nav cilvēks viens pats. Mēs viens otram palīdzam. Mums ir kopēji čati, mums ir kopējas apmācības, mums notiek kopējas diskusijas, mums ir kopēji komandas vakari, kad mēs apspriežam, ko kā labāk darīt, kad mums notiek arī kaut kādas informācijas nodošana tālāk un tālāk. Līdz ar to, tāpēc te mēs runājam par stabilitāti komandā, par komandas atbalstu, par komandas palīdzību. Kompānija ļoti interesēta Eiropas attīstībā, līdz ar to piedāvājums dažādas motivējošas programmas, par to, ka arvien vairāk, par to liecina, par tas vien, ka arvien vairāk cilvēku izvēlas uzlabot savas dzīves kvalitāti. Un uz doto brīdi ir tieši tas laiks, kad arvien vairāk cilvēku izvēlas lietot vērtīgus dabas produktus, arvien vairāk cilvēku domā par to, ko viņi ēd, par to, kā viņi jūtās, jo saprot, ka ekoloģija ir ļoti piesārņota, ka daba ir piesārņota, un ka laiks sāk domāt par savas ģimenes veselību un labsajūtu. Un tad par vēl rezultāti mums dod arī tas, ka mums tieši mūsu komandā latviešu valodā ir ļoti, ļoti daudz un dažādi instrumenti dažādām situācijām. Nu un kāpēc izvēlēties būt kopā ar mums, ar to mūsu atbalstu komandu? Nu, pirmkārt jau mums ir dažādi instrumenti. Tas ir Taiga 8 keto maratons. Šobrīd tas saucās jau par izaicinājumu un meitenēm iet pēdējās dienas un arvien vairāk interesentu piedalās. Tas arī palīdz attīstīt uzņēmējdarbību. Tālāk ir bezmaksas automatizētā biznesa sistēma autoreg.info 3 valodās, kuru es nosūtu cilvēkam un es iekonomēju laiku, lai man ir daudz mazāk jāstāstā
par produktiem, un man ir daudz mazāk jāstāsta vispār par iespēju, varbūt, ja kāds vēlās nopelnīt. Tā kā es minēju, mums ir dažādi atbalstošie čati, tad mums ir arī vēl trešais brīnišķīgs instruments – sieviešu pašizaugsmes klubs, kur mēs piedāvājam sievietēm apgūt dažādas prasmes. Tur notiek arī mums dažādas apmācības pašiem komandā, tādas apmācības kā startmī un tā tālāk, par to arī es tūlīt minēšu. Un kā redziet, šeit ir mūsu apmācību programma, mēs paši to visu esam izveidojuši gadu laikā, mums ir iesācējiem tie, kas tikko pievienojās, ir automatizētas apmācības startmī, tad mums ir līderu skola līdmī priekš tiem, kas vēlās jau augt un attīstīties spēcīgāk. Janvārī mums sāksies 2 mēnešu nodarbību cikls par to, kā attīstīties mūsu uzņēmējdarbībā. Bet es gribu minēt, ka te nav runā noteikti par lielu uzņēmumu, tad viss ir atkarīgs, ienākumi ir atkarīgi no tā, cik un kā es strādāju. Es varu veltīt savam darbam vai nodarbei 8-10 stundas dienā, varbūt, ka es ārpus darba, eju ikdienā uz darbu, veltu tam 2 stundiņas vakarā un izvēlos 1 brīvdienu vēl arī veltīt šai uzņēmēju darbībai, jo ienākumi veidojās pakāpeniski, kā jūs sapratāt, jo klientu loks vairāk aug, bet te ir tā, ka klientu loku nevis es tikai viens pats meklēju, bet klientu loku komandā viens otram palīdz, viens ar otru sastrādājās un tā tas klientu loks veidojās lielāks. Tad, protams, mums ir līderu ap nometnes vasarā mums bija katru mēnesi, kur mēs dalāmies gan ar zināšanām, gan ar pieredzi, gan mēs kopā atpūšamies brīnišķīgi, un arī ļoti svarīgs ir šis faktors, ka mēs draudzējamies. Nu, mēs esam, kā manuprāt, mēs esam tāds uzņēmums, kur katrs ir atbildīgs pats par sevi, bet tajā pašā laikā mēs ļoti, ļoti daudz lietas daram kopā. Galvenais ir gribēt darīt un tad jau tā sistēma visu aiziet. Līderu darbs ar jaunpienācējiem. Kas tad ir līderi? Līderi ir vienkārši tie, kas jau ir biznesā šajā uzņēmējdarbībā ilgāk, un viņi palīdz tiem, kas tikko ir atnākuši. Protams, ka palīdz bez maksas, jo mēs esam interesēti, lai klientu loks kļūst arvien plašāks un arvien lielāks. Tāpēc mums ir šī iespēja viens otram palīdzēt. Nu, šeit nelielu atlīdzību es gribu parādīt, jā, tā ir pirmā līdera atlīdzība. Nu, piemēram, ja katrs ir uzaicinājis tikai 4 cilvēkus, tad līderis palīdz šis cilvēks, kas ilgāk ir jau strādā, palīdz izveidot pareizi cilvēku, nu, klientu pieregistrēt online sistēmā. Un, teiksim tā, ja mēs katrs esam uzaicinājuši tikai 4 cilvēkus un kopā tie ir 30 cilvēki, tad mēs varam jau nopelnīt mēnesī 332 €, redziet, te ir aprēķināts. Ir gan cashbacks, mums ir mentora atlīdzība, visu laiku ir mentora atlīdzība par pirmo līniju, nu sarežģītāk es te vairs nerunāšu, tad ir procentuālā atlīdzība par apgrozījumiem. Ir dažādas bonus sistēmas. Lūk, tā kā iespēja nopelnīt ir. Cits šādu klientu lūk iegūst mēnešu laikā. Mums ir tāda cilvēka, kas šo apgrozījumu spēja jau pirmajā mēnesī. Tad saprotiet, ka nākošos mēnešos tas tikai aug, viņš attīstās. Ja? Cik tam paiet pusgads? Viss ir atkarīgs no tā, cik mēs laiku varam ieguldīt. Nu, un te mazliet salīdzinājumam, lai jūs tā redzētu, ja oktobrā atlīdzība, kāda man bijusi, nu, es gan pabaidījos likt novembra atlīdzību, lai jūs nenobaidītu, jo novembra atlīdzība ir, nu kā nenobaidītu, vienkārši novembra atlīdzība ir vēl trešdaļu lielāka, varbūt pat vēl vairāk, jā, vienkārši, kā es minēju, katru mēnesi mums šīs atlīdzības aug, jo klientu loks aug. Bet viss grūtākais ir tas sākums, kad mēs tos klientus iegūstam, ka mums viņi ir jāatrod, jāveido, bet metodas mums ir ļoti dažādas. Un katrs mēs izvēlamies savu metodu. Un te jūs varat redzēt manu oktobra čeku, cik es oktobrī esmu nopelnījis un novembra pirmajā nedēļā, cik es biju nopelnījis. Laikam par novembra pilno čeku es pat neesmu saglabājusi, man tad ir jāskatās, bet jā, tas ir no oktobra čeka vēl trešdaļa klāt. Nu, tāds ir bijis mans novembra mana atlīdzība. Kā es teicu, vairāk nekā Latvijā vidējā un tikai strādājot, darbojoties 1 gadu, mērtiecīgi apmēram
Tiešām apmēram 4 stundas, jo man bija vēl, kā es minēju, es esmu pēc operācijas, man februāra beigās bija smaga muguras operācija, un tad es strādāju mazāk, un tad pēc tam, kad atkal bija atlapšanas process, tad kaut kad es varēju strādāt vairāk, un, protams, sanatorijas un atveseļošanās, bet ar visu to es centos, es visu laiku, man bija tas dzenuls, es gribēju, lai komanda attīstās, es domāju, kā es varu palīdzēt, ko vēl es varu darīt, kā es vēl varu palīdzēt cilvēkiem attīstīties šajā uzņēmē. Arī paldies par mīļām sirsniņām, paldies liels. Un līdz ar to es tiešām varu pateikt, ka tas ir gada darbs, noteikti ne 8 stundas. Protams, cits saka, nu kā biznesmenis visu laiku strādā 24 stundas dienā, jo visu laiku ir jādomā. Jā, to es nenoliekšu, visu laiku ir jādomā, kā to izdarīt, kā to, vai varbūt kaut ko jaunu ieviest, ja. Bet vēl es jūs gribu nomierināt, jums jāsaprot vienu lietu, mēs Latvijā esam vairāki šādi vadītāji, kas ļoti daudz domā par instrumentiem, kā citiem cilvēkiem palīdzēt. Mums ir ļoti daudz tur komunikācijas un konsultācijas, un ja jūs atnākst, jums jau nav tas pats jādara, jums nav jāvada ne šādi zūmi, tāpēc mēs esam daži cilvēki, kas to dara, un mēs šādā veidā stāstam par to visiem interesentiem, un arī jūs varat uzaicināt savus cilvēkus, un viņi noklausās, un tālāk jau, nu, mēs ar viņiem strādājam. Nu, lūk, tā kā, manuprāt, tā, es to bildes muzīmēs tā diezgan vienkārši, nu, kas tad jums ir jādara vispirms? Vispirms ir jāveic, tad jāpiereģistrējās šajā online veikalā, tad ir paldies par daudzajām sirsniņām. Tad ir jāveic pirmais pirkums online veiklā, un kā jūs redzat, šeit ir redzami, te ir iekšējā naudā PV, un tas ir apmēram 1 PV, tas ir apmēram 1,3 eiro, un 50 PV tie arī būs kāds 75 eiro, 75, 77, un redziet, cilvēki veic dažādus pirkumus, cik nu kurš vēlās, ko nu kuram vajag. Uzkrājums neviens neveido, katrs pērk tik, cik viņš izlieto ģimenē vai varbūt ar radiem kopā. Nu, tātad pirmais mēs iepērkamies, tālāk mēs iesakam veikalu un produktu citiem, jo mēs paši to lietojam, mēs dalāmies ar atsauksmēm, mēs zinām, kā mēs jūtamies, kā mūsu ģimenes locekļi jūtās. Mums ir arī atsevišķi čati, kur ir cilvēki ievieto atsauksmes pat ar visām analīzēm, ja, kāda ir bijusi pašsajūta un kāds ir bijušas sūdzības un kā tas visu laiku gaitā nu, mainījies, kas ir lietots, kādā daudzumā ir lietots un tā tālāk. Un tieši to pašu mēs mācām darīt tālāk nākošiem cilvēkam un sanāk, nu, teiksim tā, ja es 10 klientus varbūt pieregistrēju, tad no 10 klientiem 3, 4, 5, 6 arī kādam pastāstīs un padalīsies ar šo veikalu. Un tieši tāpat, ka mēs, piemēram, nopērkam skaistu sapavus. Nu, ko mēs meitenes daram? Mēs vienmēr stāstam, redz, tajā veikalā ir superīgi apavu, tur ir kolosāli apavu, aizē, tur ir lielās atlaides. Un draudzenes iet. Vai ja es esmu noskatījusi, tad ir jānoskatās, to filmu ir vērts noskatīties, un ko mēs darām, mēs ejam un noskatāmies, bet par to mums neviens nesamaksā. Taču šeit, ja mēs viens otram pastāstām tālāk, un cilvēks pieregistrējas un to produktu no sākuma pamēģina, pēc tam viņš viņu regulāri lieto, protams, ka mums par to maksā kā par kopīgu apgrozījumu un vēl visādiem visi dažādi citu veidu bonusi. Kas tad ir jādara? Nu, jāsazinās ar līderi, jāsazinās ar cilvēku, kurš tevi ir uzaicinājis pirmkārt. Tālāk nu, veiks šo pasūtījumu un būs komandas apmācības. Un komandas apmācībās, nu, tur var izvēlēties plašs spektrs, mācīties latviešu valodā, mācīties krievu valodā. Ir kolosāls bots, palīgs tāds instruktors, kurš stundas laikā visu pastāsta par kompāniju, par biznesu, par produktiem, par kompānijas filozofiju. Un tas ir gan angļu, gan krievu valodā. To ir vērts noskatīties. Ko mēs tālāk? Mēs esam lojāli pret pret kompāniju. Lojalitāte, tas nozīmē, ka mēs veicam šo pirkumu. Un, jā, un viss. Un tālāk mēs pieņemam Izraēlu, vai mēs esam tikai klienti, bet tomēr mēs vēlamies arī nopelnīt šajā uzņēmējdarbībā.
vai papildus ienākums, vai lai tas kļūst mums par patstāvīgu ienākumu gūšanas veidu. Mēs katrs izvēlamies savu ceļu. Ja šeit ir absolūti brīva izvēle, kas man labāk patīk, ko es labāk vēlos, cik daudz es vēlos, un atbilstoši tam arī es gūstu savus ienākumus. Nu, mīļie kolēģi, mīļie, es jau tā atļaušos teikt, mīļie kolēģi, mīļie klausītāji, cienīmās dāmas un kungi. Tas ir viss, ko es vēlējos šodien jums pastāstīt. Es vēlos tiešām jūs aicināt izveidot, domāt par papildus ienākumu avotu izveidošanu. Pievienoties, izmēģināt, ne ar ko mēs neriskējam, neko mēs nepārmaksājam. Vēl jūs informāciju variet iegūt, redziet, ir trīs info lapas, kur jūs variet iegūt villavi.com, veselība no taigas.lv un autorec.info. Jūs variet atrast mūsu Instagramā, jūs variet atrast mūsu Facebookā. Un mēs noteikti gaidām jūs mūsu komandā Unity Team, kas mēs esam viss straujāk augošā Eiropā, un nu jau vairs ne tikai Eiropā, mēs esam jau arī pasaulē, un iespējas ir ļoti, ļoti plašas, jo Eiropas tirgus ir brīvs, kā es minēju, kompānija tikai gadu un divus mēnešus aktīvi strādā Latvijā un Eiropā. Lūk tā. Es ceru, ka jums kļuva viss skaidrs. Es ceru, ja ir jautājumi, uzdodiet cilvēkam, kurš jūs ir šodien uzaicinājis. Nekautrējieties droši, sazinieties, aprunājieties, atbildiet uz, lai jums atbild uz neskaidriem jautājumiem. Varbūt jūs gribat vēl kāds papildus materiālus. Materiāli mums ir bezgalu daudz, dažādi, dažādās valodās. Nu, un ko, lai jums izdodas? Lai jums izdodās atrast savu sapņu nodarbi. Paldies jums, ka bijāt. Paldies, Dace, par komentāru. Bija vērtīgi. Es ceru, ka bija vērtīgi. Un nu ko, uz tikšanos tagad janvārī. Janvārī atkal mēs parunāsim par to, kā izveidot papildus ienākumus. Variet aicināt savus draugus paziņas, jo šeit mēs ik viens esam tikai un vienīgi ieguvējis. Paldies jums un uz redzēšanos!